pats sacensības. Nu, un vēlreiz gribu atgādināt, ka Latvijas fināla turnīrs notiks šeit, Mārupes sporta centrā bāze. Ļoti labi, mums patika turnīrs, gandrīz visas vasaras un arī gan ir jau rudens gaitā bija iespēja puišiem iegūt labu spēļu praksi. Nedaudz nestandarta apstākļus priekš mums šajā vecmalas mazā laukuma, tieši vairāk pieskārīna kupai, vairāk tehnika. Labas pozitīvas emocijas, kā redzat, tā kā esam apmierināti gan ar turnīru organizāciju, gan ar iznākumu.